Sveicināti! Ētrā raidījums jūsu tiesības, kurā kā jau katru trešdienu runājam par to, kā faktiski pielietot likumā noteiktās tiesības un pienākumus. Un šoreiz mēs runāsim par namu siltināšanu vai par renovāciju, jo būtībā siltināšana lielā mērā tieši to arī nozīmē renovāciju. Un, lai varētu par šo te tēmu runāt, pie manas studijā ir viesi, profesionāļi šajā te jomā, Vitolds Pelepeipiņš, Latvijas nekustamā īpašuma pārvaldnieka asociācijas vadītājs, Ingrīda Muķanko, Rīgas domes, mājokļu departamenta apsaimniekošanas pārvaldes priekšniece, un Jūris Golunovs, kurš pārstāv Rīgas enerģētikas aģentūru. Lūk, tā kā runāsim par siltināšanu. Tā kā mēs esam Rīgā, tad sāksim ar to, ka no 2009. pat 8. gada ir saņemti visdažādākie mehānismi un veidi, kā tad ir iespējams saņemt līdzfinansējumu tam, lai nami tiktu siltināti, un diemžēl liela daļa šo līdzekļu ir gājušas postā, tāpēc, ka nav bijusi atsaucība. Cik tad mājas Rīgā pa šo te laiku ir renovētas vispār kopš šādu te finansējumu mēs varam saņemt? Nu, vienalga, kurš vai no Jūras galvenās vai no Ingrīda, kā tur ir? Cik ir Rīgā? Nu, Rīgā siltināšanas vai renovācijas vēsturi sākās 2001. Gadā. No tā laika uz 1. Janvāri, šā gada 1. Janvāri, bija kopā siltināts 56 mājas no tām. 49 jau pēc dažādu finanšu instrumentu izsludināšanu. Uh-huh. Un cik ir kopā par visiem šiem te gadiem savācies tas projekts skaits, kas no ERAF, nu, tātad no šī te struktūra fonda ir līdzfinansēts bijis? Tātad es varbūt izstāstīšu kopumā par situāciju valstī. Tātad Eiropas Savienības fondu tātad 2007. 13. Gada tātad plānošanas periodā tika piešķirti kopā 89,3 miljoni eiro. Tātad, un tieši pasākumam, kas ir mājokļu energoefektivitātes paaugstināšana, tātad ir pabeigti 428 projekti daudzdzīvokļu māju siltināšanā, un iztērēti ir tātad 33 miljoni eiro, kas ir Eiropas Savienības tātad struktūra fondu līdzfinansējums. Tātad, un taisa skaitā ir gan arī 51 sociālā māja, un dažas mājas ir arī Rīgā siltinātas, tātad, jā. Un kopumā tieši dzīvojamās mājas ir 377. Nu jā, tas viss ir jauki skaitļi, tas ir brīnišķīgi, jā, bet nu, mūsu mērķis nav tik daudz runāt par šiem te skaitļiem, kā parunāt par tādām praktiskām lietām. Nu, izstāstīt vidējiem latvietim, nosauksim to tā, un šis vidējais latvietis, teiksim, šajā gadījumā būšais. Kā tad man renovēt māju? Kas tad man īsti ir jādara? Kas ir tas tie nepieciešamie soļi? Kas ir tas pirmais, kas ir jāizdara cilvēkiem? Runāsim par daudz dzīvokļu mājām, jā, jo tās tomēr ir visbriesmīgākajā stāvoklī visbiežāk. Kas ir jāizdara? Kas ir pirmais solis? Nu, es varbūt izteikšu savu viedokli, ka pirmais solis būtu dzīvokļu īpašniekiem tomēr jāiegādājas šis instruments, ar kuru tālāk varētu gan izmantot šo struktūru fondus, gan arī pašiem apsaimniekot dzīvojamā māju. Šis instruments ir izveidot vai nu dzīvokļu īpašnieku biedrību vai kooperatīvo sabiedrību. Kāpēc šis instruments ir vajadzīgs? Tāpēc, ka savādāk pie renovācijas nav kam ņemt šos, izmantot šo struktūru fondus. Ja ir biedrība, tad līdz ar to biedrība tālāk noslēgs līgumu gan ar bankām par kredītu ņemšanu, gan ar ekonomikas ministrijas administratīvām iestādēm par līgumu noslēgšanu par šo struktūru fondu izmantošanu. Un tālāk arī veik šo renovācijas procesu. Un tas ir sarežģīti šo biedrību nodibināt? Šeit ir vajadzīga vēlēšanos, jo redziet, tad, kad sākās privatizācijas process, uz starta līnijas visas dzīvojamās mājas, visi iedzīvotāji bija vienā uz vienas līnijas. Diemžēl daļa, tikai mazākā daļa, ir izveidojuši biedrību kooperatīvu un pašu apsaimnieko,
un neizvirza nekādas pretenzijas. Labi, viņiem ir labāk vai sliktāk iet, jā, bet viņiem uz priekšu iet. Jā. Bet nu, problēmas ir ar tām mājām, kuras dzīvokļu īpašnieki nav pieņēmuši lēmumu, kuri ir palikuši pašvaldības paspārnē. Jā. Nu, tur praktiski ir diezgan grūti dabūt šos lēmumus par nu, kaut kādu māju sakārtošanu tam līdzīgi, jo iedzīvotāji vairāk paļaujās uz pašvaldību, ka pašvaldība viņu vietā vēl darīs. Nu, labi, skaidrs, ka pašvaldība viņa vietā iespējams arī nedarīs. Kas man jāizdara, lai nodibinātu šo dzīvokļu īpašnieku biedrību? Tā ļoti īsi, mēs par to varbūt citreiz parunāsim plašāk, bet nu tā, burtiski jā, tad, trīs punkti. Viss sākās no lēmumiem. Tātad pirmais lēmums ir jāpieņem dzīvokļu īpašniekiem, kad mēs gribam paši pārvaldīt apsaimniekot dzīvojamā māju. Nu, tas ir jāsanāk kopā uz sapulci, mēs gribam, okay, pilnīgi ko darām tālāk? 51% balsu. Nākamais ir jāizveido, ir noteikti procesuālā kārtība, kā izveidot šo juridisko vienību kooperatīvu vai biedrību. Tātad uzņēmuma reģistra mājaslapā ir pilna dokumentu pakete, ja, kur mēs pieņemam lēmumu, ka mēs veidosim, ja, un attiecīgi izveidojam. Tad, kad izveidota biedrība, ja, tad tālāk jau mēs griežamies pie iepriekšējā apsaimniekotāja vai valdītāja. Un, ja mēs runājam par Rīgu, tad tas jāgriežās pie Rīgas domes, tām institūcijām, kas atbild par māju pārvaldīšanu, tas liekam komunālais departaments. Mājokļu departaments, kur mēs griežamies ar lūgumu, ar vēstuli, ka lūdzu nodot pārvaldīšanas procesu attiecīgi dzīvokļu īpašniekiem. Un divu mēnešu laikā šis lēmums tiek izvērtēts, varbūt kāds dokuments nav kārtībā, tad tiek pieprasīts, jā, un tad tiek sagatavots pieņemšanas nodošanas akts un mēs pārņemam. Un tad, kad mēs pārņemam māju, tad es iedzīvotājiem tomēr ieteiktu uzreiz nedomāt par renovācijas procesu. Jo pirmais pusgads, apmēram gads paiet, kamēr mēs savācam informāciju par šo dzīvojamo māju, tiekam skaidrībā, ko mēs gribam, kā mēs gribam, ja? Kādi pasākumi dos attiecīgi ekonomiju, kādi dos komfortu pakāpi. Nu, pirmais solis vēl būtu jāveic energo audits. Ja mēs redzam, to mēs parunāsim. Tad bišķiņ pabeigsim par to dzīvokļu biedrību. Dokuments iesniedz pie jums, vai ne? Šie cilvēki. Jā. Vai jūs varat uzreiz nosaukt tādas, nu, pāris lietas, kurām noteikti jāpievērš uzmanība, kaut kādas kļūdas, kuras nevajadzētu pieļaut iesniedzot šos te dokumentus? Jā, tātad, kas ir būtiskākais? Pieteikumam klāt par pārvaldīšanas tiesību nodošanu ir jāpievieno klāt virkne dokumentu. Pirmais, tas ir, protams, dzīvokļu īpašnieku kopības lēmums. Pašlaik likumdošanā ir noteikti vismaz trīs veidi. Divus no tiem pārsvarā tad dzīvokļu īpašnieki arī piemēro. Tad pirmais ir kopsapulces sasaukšana, kas ir diezgan problemātiska, jo bieži vien nesanāk kvorums, un otrais veids ir aptaujas veidā. Tātad mēs drīkstam arī, protams, lēmumus pieņemt aptaujas veidā, sagatavojam aptaujas anketu, iesūtam katram dzīvokļa īpašniekam un beigās tātad veidojam aptaujas protokolu, kurā tiek fiksēts, vai lēmums ir pieņemts ar 50% plus viena balss, varbūt arī ir vēl pat nopietnāks balsojums ar lielāku procentuālo sastāvu. Ja? Respektīvi tātad šis protokols jāpievieno klāt. Tālāk ir jāpiestāda pierādījuma dokumenti par to, ka uz šo kopsapulci vai arī, kad aptaujas anketas tika izsūtītas pilnīgi visiem dzīvokļu īpašniekiem. Un šeit ir atkal sava veida nianses. Tātad var veidot sarakstu un izsniegt katram dzīvokļa īpašniekam pretparakstu šajā sarakstā. Ja dzīvokļa īpašnieks nav sastopams mājās, tādā gadījumā izsūtam aptaujas anketu ierakstītā vēstulē, ar pasta palīdzību, un tādā gadījumā tātad ir tiek uzskatīts, ka dzīvokļa īpašnieks ir bijis informēts. Tas, vai viņš šo vēstuli ir saņēmis, tā jau ir tā kā dzīvokļa īpašnieka problēma. Aptaujas anketa tātad ir jāaizpilda, un norādītajā termiņā ir jāatgriež tātad aptaujas veicējiem. Un šeit ir jāpiezīmē, ka likumā ir norādīts, ja norādītajā termiņā aptaujas anketa nav atgriezta, aizpildīta, tad ir jāuzskata, ka šis dzīvokļa īpašnieks ir balsojis pret.
Nu, un tālāk tur arī, protams, jāpiestāda izziņa no uzņēmuma reģistra par biedrības dibināšanu, ja, tā, lai ir tālāk arī pārvaldīšanas pilnvarojuma līguma eksemplārs. Ja, tie ir tie dokumenti, kas būtu obligāti jāiesniec. Tātad, lai... Ja cilvēkiem ir tāda interese, kā to izdarīt sīkāk, un viņi, teiksim, varbūt ir kaut ko palaiduši garām šo te klausoties, kur viņi var vērsties? Viņi droši var vērsties tātad Rīgas pašu valdībā mājokļu un vides departamentā brīvības 49-53, precīzi 512. Kabinetā. Jā. Tur ir speciālisti, kas tieši izkonsultē un izstāsta, kā viss ir jādara. Brīnišķīgi. Es varbūt papildinātu iepriekš teikto, ja, kad dzīvokļu īpašniekiem pirms viņi veic aptāvi, darētu iepazīties ar likumu, dzīvokļu īpašumu likums, jo pret aptāvas veikšanu ir strikti noteikts tiesību normas, kuras būtu jāievēro. Ja šīs normas būs pārkāptas, ja, tas nozīmē, ka var šiem iedzīvotājiem rasties problēmas, ka var uzskatīt, ja, kad šī aptāve ir beigta ar pārkāpumiem, ja, un neņemt vērā aptāves rezultātus. Jā, es gribētu savukārt vērst vien tādu uzmanību uz tādu juridisku niansi. Mēs runājam par īpašniekiem, par dzīvokļu īpašniekiem, un to vajag ņemt vērā. Īrnieks nav dzīvokļu īpašnieks, un dažkārt dzīvē gadās tādas situācijas, kad īpašnieks vispār nemaz nedzīvo Latvijā, viņš dzīvo kaut kur citur, viņš nav nekur sameklējams, ja? Bet īrniekiem nav nekādas pilnvarojuma tiesības. Īpašnieka vārdā var darboties pilnvarota persona, oficiāli pilnvarota ar notāru pilnvaru, nekā savādāk nevar. Un tās arī ir, zināmā mērā, tās nianses, kuras Peipiņkungs, kas likumā ir ielikts, bet nu, es mēģinu tādā ļoti vienkāršā saprotamā veidā to izstāstīt. Ja šeit tika minēts variants par ierakstīto vēstuli, ja? Kas ir tā kā veids, kā to noregulēt un izdarīt. Likumiski noregulēt. Un vēl ir viens papildinājums. Gandrīz katrā mājā ir arī neprivatizētie dzīvokļi, kuros arī dzīvo īrnieki. Jā. Jāņem vērā, ka tie ir pašvaldības īpašumā vai valdījumā esošie dzīvokļi. Un tādā gadījumā aptaujas organizētājai vai kopsapulces organizētājiem ir jāuzjaicina mājokļu un vides departamenta pārstāvis, kurš pārstāv pašvaldības tiesības. Lūk. Jā. Ar to mēs būtu tā kā skaidrībā tikuši, tagad parunāsim ātri par līdzfinansējumu un par to, kā tur tālāk tos visus soļus noregulēt. Mums arī ir pāris vēstules, kurās ir vērsta uzmanība uz tām būtiskākajām, teiksim, kļūdām, kuras mēdz būt šajā te procesā, un kuras tiek pieļautas. Tā, līdz šim varēja saņemt līdzfinansējumu dzīvokļu siltināšanai, tobišķi mājas siltināšanai, namu siltināšanai vai renovācijai 50% apmērā no ERAF, tātad no Eiropas struktūra fonda. Šobrīd ir izskatīšanā jaunais regulējums, kurā varētu būt tā, ka atkarībā no tā, cik apjomība būs šī te renovācija, notiks gradācija. Varēs saņemt līdzfinansējumu 20, 25 vai 35% apmērā, bet nu, pagaidām šie te vēl nav pieņemti. Nu, tātad līdz ar to mums ir spēkā tas, kas bija līdz šim. Nu, ir man taisnība galveno kungs, ja, tad līdz 50% joprojām, līdz kuram gadam tas mums līdz darbojās. Tas nebūs, jo iepriekšējā plānošanas perioda finansējums ir izsmelts, un līdz ar to ar 2013. Gada 1. Jūliju pieteikumi tātad uz iepriekšējo plānošanas perioda finansējumu vairs netiek pieņemti. Pašlaik ir spēkā ir 2014. 2020. Gada plānošanas periods, bet tātad šie instrumenti, dokumenti, normatīvi akti ir saskaņošanas stadijā. Jā, kur arī tātad tiek apspriesta šī gradācija, par kuru jūs nu pat minējāt. Jā. Tātad tiešām bija projekts, normatīvā regulējuma projekts, kādam būtu nākošā plānošanas periāda atbalsta mehānismam. Nu, šobrīd vakar dienas informācija svaigākā, ka gaidītā pēdējā kvartāla, šī gada pēdējā kvartāla vietā šie noteikumi tiks apstiprināti līdz šā gada beigām. Tas nozīmē, ka ministrija veic pēdējo saskaņošanu ekonomikas ministrija ar sociālajiem partneriem, kā vakar publiski izskanēja. Un domājams, ka
būs mazāks atbalsta procents, bet lētāks tātad šis te finanšu instruments atmaksas procentu likme būs mazāka nekā tirgu esošā. Jā, labi. Tas varētu stāties spēkā, es uzsveru vārdu varētu būt tā, ka pirmos atbalsta projektus nākamā gada pirmajā ceturksnī, bet, lai būtu ko atbalstīt, mēs tagad parunāsim par tām, par tiem posmiem, kas ir jāveic, lai tas notiktu. Ja? Un tagad pieņemsim, mums ir tāda brīnišķīga daudzdzīvokļu māja, nezinu, nu, vecs tur hrušovku vai vēl kaut kas tam līdzīgs. Un mums nepatīk, ka tur iekšā ir augsts, mums nepatīk, ka pa visiem galiem pūš, kas ir pirmais, kas jāizdara, ir jāveic energo audits. Jautājums par energo auditu, vai to var darīt jebkurš cilvēks, vai tomēr ir mums kaut kādas certifikātas kompānijas, kur mums viņas atrast? Certificētas kompānijas un visvieglāk jau atrast ieliekot Google energo audits, jā, tur uzreiz parādās dažādas reklāmas. Nu, un atliek tikai... Tur ir tik dažādas, jā, tās, kā man tagad izvēlēties no tā lielā daudzuma? Tātad mēs varam paprasīt zinošiem cilvēkiem, kā, kurš ir drošāks energo auditors, jā, kurš godprātīgāks attiecīgi pēc iedzīvotājiem reklāmu, kuru viņš jau ir taisījis. Jā. Jo viņi visi tiek certificēti, jā, un līdz ar to tas ir tikai naudas jautājums. Viens vairāk maksā energo audits, cits mazāk. Tātad, ja tu pārvaldnieks, kurš apsaimnieko 10 mājas pie energo auditoru, ies ar 3 mājām uztaisīt, jā, energo audita, tad līdz ar to to cenu var nosist mazliet zemāk. Ja? Ja tu tikai ar vienu māju un vēl māja, maza māja, ja? Nu, tad tas var izmaksāt dārgāk. Man gribētos papildināt, ka Rīgā šie profesionālie cilvēki ir Rīgas enerģētikas aģentūra. Un Golnova kungs varbūt īsumā arī izstāstīs par to, ka pagājušajā gadā tātad Rīgas pašvaldība arī piešķīra līdzekļus pie speciāla programma energo auditu veikšanai daudzdzīvokļu mājās. Ja? Un tika organizēts arī iepirkums un iepirkuma rezultātā arī tātad noslēgti līgumi ar konkrētiem energo auditoriem. Tātad, nu, Rīgā noteikti vēršaties Rīgas enerģētikas aģentūrā, kas arī atrodas Brīvības 49-53. Internetā, kur mēs jūs varam sameklēt? Jā, es varbūt skaidrībai teikšu tā, ka tiešām auditoru izvēle var atrast gan caur Google, gan caur ekonomikas ministrijas mājaslapa, bet ja ēka, kur vēlas auditu, atrodas Rīgā, tad ir iespējas saņemt šo te auditu ar 80% līdzfinansējumu no Rīgas pašvaldības, un auditori tādā gadījumā izvēlēsies Rīgas enerģetikas aģentūra māja grupai ar iepirkumu procedūru. Brīnišķīgi. Nākamais solis ir tehniskais atzinums, un ja tiek jau veikti tādi nu, ļoti apjonīgi, vērienīgi darbi, jau teiksim, ar siltumu mēzglu tur pārbūvē, mēs nezinu, miniet, tas, varbūt vēl kaut ko... Tas ir saistīts ar tehnisko apsakošanu, kur tehniskais atzinums, tas ir gala lēmums, kādā stāvoklī māja ir. Jā, tas ir tas gala lēmums, un kurš pēc tam... Kurš obligāts nosacījums, kurš ir jāizdā. Un savukārt tehniskais projekts, tas jau ir tāds ļoti nopietnas pasākums, kur tiešām jau tiek skatīts viss sīk un smalk. Kurš energo auditu un tehniskā atzinuma iegūtiem rezultātiem. Jā, tehnisko projektu izstrādājot, man gribas piezīmēt, kad ir noteikti jāņem vērā strikti, jāņem vērā energo audita slēdzienā norādītie trūkumi par energoefektivitāti, par siltuma zudumiem, ja pretējā gadījumā var rasties problēmas ar līdzfinansējumu. Jā, un visbeidzot mēs ejam ņemt bankas kredītu, kāpēc? Tāpēc, ka daļa ir līdzfinansējums un daļa ir bankas kredīts. Es jau iestiepinātu, ka šajā te posmā starp tehnisko projektu un bankas kredītu ir kalkulācijas izstrāde, jo tad, kad tehniskais projekts ir, tad mums pēc tehniskā projekta jāprēķina, cik tas tehniskais projekts realizācija maksās. Un ja mēs to nezināsim, tad līdz ar to mēs jau nevaram iet uz banku un prasīt kaut kādu kredītu, jo mēs nezinām, cik tad mums to kredītu vajadzīgs. Tā projekta tiek izstrādāta arī tāme, un respektīvi šajā tāmē, protams, parādās konkrētā summa. Jā. Nu ko,
Mēs tālāk varētu arī ļoti īsi izrunāt par to, kāds tad ir tas rezultāts. Tas rezultāts ir samērā vienkāršs. Jūs tagad man varētu parādīt to nākošo schēmu pa visu ekrānu, es ātri nostāstīju. Ja mums, piemēram, ir dzīvoklis 50 kvadrātmetri, kur mēs ņemam bankā uz 15 gadiem kredītu un ir 5% likme tam kredīta. Lūk, tad būs tā, ka, piemēram, pirms tam, maksājums būs 598 eiro, ja bijis. Pēc tam maksājuma summa varētu nokrasties līdz 555 eiro, no kuriem, lūk, šie te 356 būs jāmaksā par siltumenerģiju un 199 tā būs aizdevuma apmaksa. Un jau pēc tiem 15 gadiem, vai nu cik tu tur galgals, cik tur viņš bija ņemts, ja, pēc tās kredīta nomaksas summa būs stipri vien mazāka, summa jau būs tikai 351 eiro. Un jautājums man ir tāds, varbūt Golunov kungam, ja mēs tā varētu vienkāršot pateikt, no kādas vispār, nu, kurā brīdī ir vispār izdevīgi ņemt un to darīt? Nu, kādam ir jābūt tam efektam? No izmaksu viedokļa un no siltuma viedokļa? Nu, jautājums interesants un atbilde varētu būt tāda, ka tas izdevīgums ir, protams, lielāks tām ēkām, kurām ir augsts siltumenerģijas patēriņš pirms renovācijas. Tas ir pirmais kritērijs, otrais, protams, izmaksu efektivitāte ir augstāk relatīvi lielākām ēkām. Bet nevienmēr lielāko ēku īpašnieki spēj savā starpā vienoties. Tāpēc arī Rīgas, nu, domāju, arī tāpat visas Latvijas, tā, tas stāsts ir tāds, ka mazo ēku īpašnieki vienmēr vienojas vieglāk, bet nevienmēr viņiem ir, nu, jāsaka, ka tie investīciju izmaksas ir tikpat tik lēti, rēķinot uz vienu kvadrātmetru, kā tas ir lielo māju iedzīvotājiem. Es varbūt papildināšu, kad iedzīvotāji, tad, kad izvērtē par šo renovāciju būt vai nebūt, tad vajadzētu naudas izteiksmē aprēķināt šo ekonomiju, kādu soli energo auditors, un pēc tam aprēķināt, kādas būs kopējās kredīta izmaksas, un ja šī ekonomija ir lielāka par kredīta izmaksām, par visām izmaksām, kas pēc renovācijas, tad iedzīvotājiem ir ļoti izdevīgi ņemt. Ja šīs izmaksas ir nedaudz lielāka vai arī nu, palielinās, tad iedzīvotājiem vajadzētu tālāk jau izvērtēt, vai mēs spēsim attiecīgi tālāk tos 15-20 gadus uz kādu periodu banka dot kredītu, maksāt šo summu. Man ir bijusi šī te pieredze, ja, kad mēs aprēķinājām, izstrādājām projektu un pēc projekta, kad ieguvām šo te kalkulāciju, cik tas maksās, ja, tad iedzīvotāji pieņēma lēmumu, kad nu, tas ir pārāk dārgi, tas ir papildus kaut kur 30-35 vēl vecajā naudas vienībā santīmi par kvadrātmetru 15-20 gadi jāmaksā. Un iedzīvotājiem, ja ir paņēmuši kredītus, ja ir uzlikts hipoteks, tas ir ļoti, ļoti liels risks. Jo tad mēs varam nonākt tāpat kā tās 50 tūkstoši ģimenes, kuras ir ņēmušas kredītus un kuras šobrīd liek ārā no mājām, no dzīvokļiem, jo viņi nav spējīgi apmaksāt. Nu, es šeit pievildīšu vienu piemēru, ar kuru jau mēs arī dalāmies. Mums būtībā ir pusotra minūte līdz beigām. Es jā. Nu, es īsi. Tad ir piemērs, kad pareizi visu darot. Atmaksas laiks 18 gadu un saīsinās tad, ja vairāk dzīvokļu īpašnieki atnes uzreiz nomaksā visu atlikumu. Un katru gadu viens līdz divi dzīvokļi to reāli dara. Tad reāli arī būs tie 15 gadi, ko jūs minējāt. Tā ir ideāla situācija, ka to var darīt, jā, bet uz to nevar attiecīgi rēķināties, ka kāds nāks, tas ir labi, bet plānot to nevar, jo tā var arī... Jā. Nu, man diemžēl ir jāsaka, ka mums ir aiz kadru palikušas vairākas vēstules par šo te tēmu, kuras arī ir par šīm te kļūdām. Jā, es tagad drīkstētu, es varbūt aicinātu jūs visus ciemiņi mīļie, varbūt vēl vienreiz pievienoties mums kādā brīdī, ja, un tad izrunāt pat tieši par tām kļūdām vēstulēm, savukārt jūs skatītāji. Es aicinu zvanīt, rakstīt mums, ja, uzdot jautājumus par tēmu nama renovācija, un mēs atgriezīsimies un izrunāsim atbildes uz visām jūsu vēstulēm. Ar to arī šo raidījumu beidzam. Paldies, uz redzēšanos!